Rīdzinieks Jēkabs Lavanders uz Latviju no Zviedrijas pārcēlās 90. Gadu vidū. Pēdējos 5 gadus brīvdienās viņš Daugavgrīvas cietoksnī vada ekskursijas. Šim mērķim iegādājies arī Ziemeļu kara laika Zviedrijas karavīru formas tērpu. Viņu cietoksnis piesaistīs intereses par vēsturi dēļ, it īpaši tāpēc, ka cietoksni pirms 400 gadu cēluši tautieši Zviedri. Šī bija strateģiskā vieta. Varēja kontrolēt Rīgas kurzniecību un vispār ūdens ceļus te ap Rīgu, arī ieskaitot Lielupe. Zviedri turpināja būvēt šito milzīgo projektu 100 gadus līdz Ziemeļkariem, principā. Tas bija tāds starp Zviedrijas lielākiem cietokšņa projektiem tajā laikā. Cietokšņa būvē jau kopš 90. Gadu beigām ir valsts nozīmes arhitektūras piemnekļa status. Tomēr, ko ar vairāk nekā 20 hektārus lielo teritoriju darīt, valstī skaidra plāna joprojām nav. Cietoksni būtu jābūt uzturētam esošā stāvoklī, bet to neviens nevar faktiski izdarīt, jo viņš pamazām drūp. Un tas nozīmē, ka ir, tā drupšana jānovērš vienkārši. Šobrīd pārvaldnieks ir bijusī privatizācijas aģentūra jeb posesor, kas uzturēšanai atvēl tikai 13 000 eiro gadā. Lielāko daļu no tā saņem vietējā aktīvistu grupa, kuras spēkos nav cietokšņa būves nosargāt no laika zoba. Daugavgrīvas cietokšņa pareizcīgo baznīcas zvanu tornis, kas vēlāk kļuva par ūdens torni, gan, redz, kur... Saules siena, Zviedru kazarmas saules siena, gan pulvertorņa jumts, gan cietokšņa vārti. Viņiem visiem ir vajadzīgs steidzam jumts un steidzam nostiprināšana. Jo ir cevišķi pulvertorņi, jo tāpēc, ka tur akmeņi vienkārši sāk kristi brīvi pavasaros ir cevišķi. Cietokšņa nākotni pēdējā laikā aktualizējusi ekonomikas ministrija, kas izstrādājusi plānu visa privatizācijas procesa izbeigšanai. Ministrija rosina oficiāli atcelt premjera Andra Bērziņa pirms 20 gadiem vadītās valdības lēmumu cietoksni privatizēt. Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde cietoksni uzskata par vienu no Latvijas nozīmīgākajiem arhitektūras piemnekļiem, kam jābūt valsts īpašumā. Šis objekts ir unikāls kā militārās arhitektūras tipoloģiskās grupas objekts ne tikai Latvijas, bet arī visas Eiropas kontekstā, jo ir ļoti maz šādu autentisku būvju, kas ir saglabājušās līdz mūsdienām. Tomēr ne Rīgas pašvaldība, ne valsts iestādes rūpes par cietoksni uzņemties nevēlas. Par to starp pierēģiem valsts sekretāru sanāksmē novembra sākumā izvērtās dažbrīd asāka diskusija. Tas process ir 5 gadus jau virzīts un kā karsts kartupeles mētāts vienam, otram, trešam un visi savā būtībā ir atteikušies. Rīgas īpašuma departaments norāda, ka cietokšņa uzturēšanai pašvaldībai nav naudas. Arī kultūras ministrija atbild, ka tai iespēja cietoksni apsaimniekot nesot, un šāds uzdevums drīzāk piekristu Finanšu ministrijas paspārnē esošajai SIA valsts nekustamajai īpašumi. Tāpat uzskata arī ekonomikas ministrija. Vairāk gadu garumā notikušas sarunas ar dažādām iesaistītām pusēm, tā skatā pašvaldību, aizsardzības ministriju un kultūras ministriju, lai mēģinātu saprast, vai ir kāda iestāde, kura ir gatava pārņemt šo īpašumu savā valdībā. Tika secināts, ka nav citu iespēju, kas saglabājot šādu īpašumu valsts īpašumā, nodot Finanšu ministrijas pārvaldīšanā valsts nekustamie īpašumi personā. Tomēr arī Finanšu ministrija un valsts nekustamie īpašumi prasīja ar lēmumu nogaidīt. Vispirms esot jānoskaidro, ko īsti ar cietoksni darīt un kur topošajiem plāniem ņemt naudu. Mēs kārtējo reizi pārņemt objektu, kuram nav satura, un arī finansējumu. Uz doto brīdi mēs jau iestrēguši ar diviem objektiem, kas ir Tetērnams stūra māja un Mežotnes pils. Kur mums nevirzās, kur mēs radām šos te zaudējumus gan valstī, gan organizācijai, arī pašā laikā mums nav atbildes, kādu saturu mēs tur liksim iekšā. Rezultātā ierēģi vienojās, ka cietoksni turpinās pārvaldīt posesoru, līdz Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde un kultūras ministrija izstrādās skaidru koncepciju, ko ar cietoksni iesākt. Valsts kancelejas direktors mudināja koncepciju uzrakstīt 3 mēnešu laikā, tomēr piekāpās kultūras ministrijas iebildei, ka vajadzīgs gads.
Šo gadu neko nedarām, bet pēc tam tiešām, nu, es teiktu, ar tādām represīvām metodēm, ja pēc gada nav šis ziņojums, nu, tad kādam par to ir jāuzņemās atbildība. Tā teikt, viņa iet pašam grābt lapas rudenī, jārīko talka vai kaut kā savādāk. Nu, es tā šobrīd tāds ļoti skarps te izsekos, bet nu, 20 gadus tas viss ir nu, tikai tev doti. Kamēr valsts rakstīs koncepciju, Bolderājas grupa cietoksnī sākus krāt potenciālus eksponātus muzejam, krastā izkalotus kuģu fragmentus. Sandra Jakušonok uzskata, ka cietoksnim labākais pielietojums būtu tieši jūras muzejs. Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde, kas faktiski rakstīs cietokšņu koncepciju, domā tāpat. Neskatoties uz to, ka Latvijai ir teju 500 km gara, jūras robeža, šī ir vienīgā valsts pie Baltijas jūras, kurā nav šāda nozīmīga jūrai un jūrniecībai veltīta muzeja. Cik tas varētu izmaksāt, nekādu aplēšu šobrīd nav. Tas atkarīgs no tā, cik ambiciozs būs plāns. Uz to, ka cietoksni valsts saglabās, cer Gits Jēkabs, pēc kura novērojumiem cietoksni apmeklē arvien vairāk cilvēku. Līmenis ir augsts. Viņi ir izklītoti un viņi grib zināt vairāk. Viņi arī, viņiem ir gudri jautājumi. Man ir jābūt gatavam katrai grupai.